Palēkāsim starp rindām, virsrindām, zemrindām, aizrindām. Sāksim ar Rīgas maratonu. Rīgas maratona atcēla. Kāpēc valdība nobalsoja un teica, Covid sakarā tā būs labāk? Bet kas uzjautrinoši? Uzjautrinoši tas, ka tā ministre, kurai vajadzētu visvairāk atbalstīt valdības lēmumu, jo kopumā jau sabiedrība izprot, jā, nu koronas vīruss, kamēr tas vēl nav izpētīts, ir jābūt piesardzīgiem. Bet tā ministre, kas ir atbildīga par visu to, tātad veselības ministre, kura pārstāv attīstībai par, nu tā tik ļoti pārdzīvoja šo lēmumu. Viņa pat teica tā, es esmu mazliet tā kā vīlusies, mazliet tā kā sarūktināt un tam līdzīgi. Kas te notiek? Vai šis balsojums bija par veselību, pret maratonu vai pret attīstībai par? Tas varētu būt diezgan retoriski, jo nu, normāli tas nav, ja veselības ministri kabineta lēmumu par to, ka mēs esam par veselību, pārdzīvo atklāti, ka jā, nu, kaut kā nevajadzēja tā, vajadzēja iedziļināties. Protams, ka vajadzēja iedziļināties. Protams, kad Norda kungs, kas ir rīko šo pasākumu, viņš noteikti sakārto to visu sacensību laikā, lai tas atbilst normām, nu kā tās normas uz papīra ir. Tajā pašā laikā, ja mums ir tie viļņi vai sēkļi, vai kas mums te apkārt veidojās ar koronas vīrusu, nu tad arī jābūt mazliet ar izpratni piesardzīgiem. No veselības ministrijas to nevarēja sagaidīt šajā reizē, taču Nordam var dot tagad padomu un atpakaļējušu datumu. Vecīt, vajadzēja rīkot maratonu un pirms pašvaldību vēlēšanām, respektīvi pirms Rīgas ārkārtas vēlēšanām, jo tad tu stabili dabūti cauri visas lietas. Tā kā Tērbats ils svētki. Tur taču arī viss notika. Ja? Pirms vēlēšanām, pirms ārkārtas vēlēšanām Rīgā viss notika. Un attiecīgi, ja tu būtu pielīmējies klāt šim stāstam, tev ļautu izdarīt visu, kas saistās ar maratonu. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. nu...